Amatā stājies jaunais ASV vēstnieks Latvijā Kristofers Tots Robinsons. Viņu svinīgā ceremonijā akreditēja valsts prezidents Egils Levits. Robinsonu par jauno ASV vēstnieku Latvijā decembrī apstiprināja ASV senāts pēc tam, kad jūnijā viņu amatam izvirzīja ASV prezidents Joe Bidens. Mūsu lielākais izaicinājums šobrīd, protams, ir drošība Eiropā un pretdarbība Krievijas agresijai. Kā redzējāt ar prezidenta vakardienas vizīti Kīvā, mēs esam apņēmīgāki nekā jebkad. Mēs darīsim visu, ko varēsim, un atbalstīsim Ukrainu, kā teica prezidents, tik ilgi, cik nepieciešams. Un tāpēc mēs ceram padziļināt šo partnerību šeit, Latvijā. Robinsons amatā nomainā Džonu Lesliju Kārvailu, kurš vēstnieku pienākums pildīja no 2019. Gada. Jaunais vēstnieks vairāk kārt pateicās par silto sagaidīšanu un sacīja, ka ar nepacietību gaida iespējas satikt vietējos kolēģus un arī Latvijas iedzīvotājus. Viņš pildīs uzdevumus arī Irākā, Baltkrievijā, Kanādā un Krievijā.